Re, viss ēters ir te! No šodienas trīs dienas kino Citadele Rīgā norisināsies starptautiskais Ukrainas filmu maratons Cinemaid, kuru laikā varēs noskatīties spilgtākās Ukraiņu filmas. Seanši šonadēļ notiek daudzās pasaules pilsētās, un visi ieņēmumi tiek novirzīti Krievijas agresijā cietušiem Ukrainas kino industrijas darbiniekiem un viņu ģimenēm. Un vairāk uzzināsim sarunā ar Cinemaid Ukraiņu labdarības kino maratona līdzorganizētāju Latvijā Sergeju Timoņinu. Labrīt! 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 Cik jauna un kā vispār radīta ideja izstāstiet ir par šo tieši Ukrainas kino filmu maratonu? Šis Cinemaid maratons ir Ukrainas kino industrijas iniciatīva, attiecīgi sākoties kara darbībai, protams, kad ir kāda veida kino uzņemšana Ukrainā un arī īstenībā kino demonstrēšana Ukrainā, protams, ir absolūti pārtraukta, bet cilvēki vēlās gan tikai, ne tikai turpināt savu darbību, bet arī, protams, demonstrēt Ukraiņu kino un šādā veidā var arī gūt atbalstu no skatītājiem visā pasaulē. Tā kā, jā, tas ir starptautisks maratons, kurš notiek ļoti daudzās Eiropas valstīs un īstenībā arī pasaules valstīs ar diezgan lieliem panākumiem. Mm-hmm. Jā, Polija, Lietuva, Beļģija, Irija, Bungārija, Turcija, ASV, Jordānija, Kenija, daudz, kur tiešām tas jau ir noticis, kā mēs minējām šondēļ arī daudz, kur notiek. Kādas ir tās atsauksmes gan par filmām, gan par to, cik tad aktīvi cilvēki izmanto šo iespēju šādā veidā palīdzēt ar savu biļeti. Mūsu kaimiņvalstī Lietuvā esot jau trīs reizes organizēts, tā kā vienu reizi, un pēc tam cilvēki nāk tik ļoti aktīvi un atbalsta, kad ir nepieciešams atkārtojums. Mēs ceram, ka šeit arī tas tā varētu būt. Šodien un rīt un parīt, tad trīs dienas pagaidām ir. Ja mēs skatāmies uz to praktisko pusi, es saprotu, laikam tā cena bija fiksēta, ja 6 eiro par biļeti. Kā tas notiek, tad visa šī summa pilnīgi 100% tiek novirzīta caur kādu labdarības fondu vai atskaitot PVN vai tiešo, kā jūs organizējat? Jā, mēs to organizējam kopā ar Ukrainas Nacionālo kinocentru. Attiecīgi visa summa tiek uzreiz novirzīta viņiem, viņi savā pusē sadala to, kā viņi uzskata par vajadzīgu, bet visa šī atbalsta summa tiek novirzīta tieši Ukrainas kino industrijas cilvēkiem, respektīvi darbiniekiem, kuri ir tiešām mērā cietuši no Krievijas agresijas un attiecīgi šo darbinieku ģimenēm. Respektīvi tā nav daļiņa, bet tiešām. Nē, tas ir tiešām visa summa bez PVN. Mēs redzam arī fragmentus no filmām, jā, tātad četras filmas, varbūt paraksturojiet, kādas tās ir, cik līdzīgas, atšķirīgas, mazliet ieskicējot tos sižetus, nu, lai tiešām pamotivētu cilvēkus iet un paskatīties. Jā, tie ir ļoti interesanti, kad Ukraiņu puse pati izvēlās šīs te filmas, ko viņi piedāvā, un viņi ļoti labi orientējās īstenībā to, kādas filmas varētu patikt, teiksim, mums vai lietuviešiem vai poļiem vai kaut kur zārzmēm. Un šajā gadījumā mums tika tāda ļoti, ļoti objektīva Ukrainas kino, teiksim, kino nogrieznis. Te ir gan viņu vēsturiski patriotiskā filma, kaut kas līdzīgs mūsu dveseļu Putinim. Te ir gan viņu vēsturiski tāda līdzīga kā mūsu namēja Gredzens pieņem. Te ir arī ļoti zināma Ukraiņu režisora mūsdienu filma, tāda ļoti neatkarīga drāma tādiem smalkiem raksturiem, un ir arī ģimenes filma, kas stāsta par vienu no Ukraiņu slavenākās mūzikas melodijas, tā kā tapšanas vēsturi caur vairākām vēsturiskām pauzēm. Tā kā it kā ir pārstāvēti visi žanri, bet viņi noteikti skatās uz to, lai šīs filmas būtu interesants pēc iespējas plašākam skatītāju lokam, jo mēs zinām, ka visticamākais daudziem skatītājiem šī būs pirmā iepazīšanās ar Ukrainas kino kā tādu, un ļoti ceram, ka ne pēdējā. Starp citu, jā, cik bieži noteikti kā kino joms cilvēks, zināt, vispār mūs sasniedz vienā vai otrā veidā caur straumēšanu, caur lielajiem ekrāniem tieši filmas no Ukrainas. Festivāliem, jā, varbūt. Vai caur festivāliem es pieļauju, ka tas ir ticamāk. Jā, caur festivāliem ir ticamāk, šad tad jau arī nu, caur kinoteātriem, bet īstenībā ļoti maz. Maz sasniedz vairāk, mūs sasniedz tādā ziņā, kad daudz ukraiņu kino veidotāji ir braukuši šeit strādājuši, kaut ko filmējuši priekš sevis, un arī otrādāk, savukārt mūsu latviešu filmu veidotāji ir braukuši strādāt uz Ukrainu. Un tieši tādā veidā šis maratons ir nonācis pie mums caur latviešu producentiem, kas bijuši pazīstami ar ukraiņu pusi, un attiecīgi šādā grūtā brīdī uzreiz tika iedarbināti savstarpējās palīdzības mehānismi un palūgts mums organizēt šo filmu maratonu. Vai jūs saskatāt, ka šis, kā sakāt, grūtais brīdis arī tiešām pavērs plašākus vārtus regulārai sadarbībai arī kinematogrāfā ar Ukrainu, kas iespējams nedaudz ir
tikusi nenovērtēta, kā mēs zinām, šis mirklis tiešām ir satuvinājis. Jā, es domāju, ka pilnīgi noteikti arī tas, ka ļoti daudz Ukrainas kino jomas pārstāvi šobrīd darbojās Latvijā dažādās pašmāju kino jomās, un es ļoti ceru, ka šī te, kolektīvā pieredzes apmaiņa tikai turpināsies ar nākotnē. Nu, un tad es saprotu, ka jūs tagad vērosiet, ja zāles būs pilnas, tad domāsiet par vēl papildus seansiem, jā. Es ļoti ceru, ka zāles būs pilnas un ka cilvēki tiešām nāks un atbalstīs, jo tas ir gan labs kino, gan arī iespēja tiešām mērā palīdzēt cilvēkiem. Lai neapmaldītos kino Citadele, kur tas ir, nav dzirdējis kāds, jā. Ir Forum Cinemas. Forum Cinemas, arī mēs, jā. Alternatīvais nosaukums, tieši tā. Paldies, ka izstāstījāt un tiešām novēlam tās pilnās zāles un lai izdodas tiešām atbalstīt Ukrainas kino industrijas cilvēkus. Paldies. Paldies. Sergejs Timoņins šeit līdz organizētājs šim Cinema Aid Ukraiņu labdarības kino maratonam, kas no šodienas līdz piektdienai trīs dienas risināsies arī.